Skaidrojot izvēli iesaistīties nulē izveidotā politiskajā grupā, jaunievēlētais Eiropas parlamenta deputāts Vilis Krištopans iesāk ar stāstu par to, kā jūnija vidū ieradies Briselē, ieguvis deputāta e-pastu un vēlējies pievienoties Eiropas konservatīvo un reformistu grupai. Ieguvu savu e-mailu deputāti un nosūtīju kam ICR grupai, kurā atrodas trīs mūsu deputāti, ka es vēlētos pievienoties. Krištopana palīgi arī parāda izprintētu e-pasta atbildi, kurā minēts, ka Krištopana lūgums tiek noraidīts. Eiropas parlamenta deputāts no Nacionālās apvienības Roberts Zīle, kurš jau ilgstoši darbojas Eiropas konservatīvo un reformistu grupā, uzsver, šādā veidā ar lūgumu e-pastā politiskajās grupās nevienu neuzņem. Kas notiek vairāk tādas sarunās, kur nu vēl ar šādu ideoloģisku pretēju pozīciju pamatvērtībās? Nu, tā tos lietas nenotiek. Nu, es varētu rakstīt iesniegumus un gaidīt kaut vai laikam bija divi iesniegumi no Krištopāna uzrakstīt. Nu, tā jau tās lietas nenotiek. Var rakstīt arī piecas iesniegumus, bet nu, politiskām grupām nav pienākums kaut kādā veidā uz to reaģēt pozitīvi. Zīle norāda būtiskākais atteikuma iemesls ir ideoloģiskā nesaderība. Tikmēr kopīgas vērtības Krištopans atradis jaundibinātajā politiskajā grupā Patrioti Eiropai, kuras ietvaros deputāts varēšot cīnīties pret birokrātiju par migrācijas ierobežošanu, zaļā kursa revīziju un citiem solījumiem. To, ka politiskās grupas dibināšanas iniciators Viktors Orbāns tiekas ar kara izraisītāju Vladimiru Putinu, deputāti no partijas Latvija pirmajā vietā nenosoda. Ja viņa iniciatīvas un viņa rīcība var veicināt kara izbeigšanu, tad mēs to atbalstīsim. Nekādā gadījumā mēs neiesim un neaizstāvēsim Krievijas darbību Ukrainā. Komentējot jaundibinātās politiskās grupas sastāvu un darbības virzienu, Latvijas ārpolitikas institūta direktors Kārlis Bukovskis norāda, ka tajā klātesoši ir gan konservatīvie, gan antiimigrācijas, gan prokrieviskie sentimenti. Vilis Krištopans dzimis uz Sibīriju izsūtīto latviešu ģimenē. Pētnieki ieskatā šis fakts varētu būt atstājis iespaidu uz politiķu izvēlēm. Omskā dzimis, un tāpēc arī šis te pozitīvā saikne vai skatījums uz Krieviju, acīm redzot, ir klātesoši, tāpēc viņam varbūt tās ir vienkāršāk arī atrast kopvalodu ar tādiem cilvēkiem kā Orbāns, kuram arī ir, acīm redzot, pozitīvs sentiments pret Krievijas valsti. Lai gan jaundibinātās politiskās grupas iniciatori neslēpti koķetē ar Kremli, Krištopana dalība jaunajā politiskajā grupā Bukovski ieskatā Latvijai iespējams varētu nest pienesumu, ja deputāts šādā prokrieviskā grupā darbotos kā novērotājs un uzraudzītājs. Proti, lai Latvijas intereses netiktu rūpji pārkāptas, bet lai Latvija par tādiem centieniem uzzinātu laikus. Taču vai tā notiks atkarīgs no paša deputāta? Zando Zobalodu, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.